Ir daudz cilvēku, kas saka, es ceru, ka pienāks laiks, kad manā dzīvē tas un tas sakrisināsies vai sakārtosies. Es ceru, ka es būšu vesels, un tas ir brīnišķīgi, ja tev ir šāda cerība. Bet kamēr pie šīs cerības netiks pievienota klāt ticība, reāla izmaiņa nebūs. Pasaulē saka tā, cerība ir muļķa mierinājums. Zini, kāpēc tā saka pasaulē? Jo pasaulē cilvēkiem nav ticības, nav dievišķās ticības. Viņi neko nezina par dievišķo ticību, kura satur cerību kopā. Tādēļ priekš pasaules cerībai nav nekāda pamata. Vienkārši tu pats sevi mierini. Tu vienkārši ceri, ka var būt tavā dzīvē, var būt kādreiz viss sakārtosies, var būt kādreiz tu kļūsi par miljonāru, var būt kādreiz tu aprecēsies, var būt cerība. Bet cerība pati par sevi nesatur potenciālu radīt fiziski to lietu, par kuru tu ceri. Kur pretim ticība, ja tu pievieno cerībai ticību, tajā mirklī cerība atdzīvojās. Un līdz mirklim, kamēr tava cerība nav kļuvis par praktisku realitāti fiziskajā vidē, ticība ir tā, kas notur tevi pilnīgā pārliecībā, ka tas, ko tu ceri, reāli piepildīsies. Reāli piepildīsies. Tas ir Dieva valstības princips. Dieva valstības princips. Vispirms tu notiks. Tālāk tu atraisi vārdus. Un mēs lasām skaidru gaišu šī te teica. Tāpēc es jums saku visu, ko jūs lūkšanas laikā lūksiet. Patiesībā no orģināla valodas visu, ko jūs lūkšanas laikā vēlaties, gribat un lūdzat. Visu, ko tu gribi lūkšanas laikā un lūdz, tici, ka tu jau esi saņēmis un tu to iegūsi. Zini, kas notiek mirklī, ka tu tici, ka tu esi saņēmis kaut ko? Tu saki paldies? Ja tu tiešām esi kaut ko saņēmis, tu saki paldies tajā mirklī. Tāpēc, ja mēs lūdzam un mēs ticībā esam pieņēmuši, ka mēs jau esam saņēmuši to, ko gribējām lūkšanas laikā, dabīgā reakcija ir prieks un pateicība. Dabiskā ticība cilvēcīgā teiks, tas ir idiotisms, taču vēl neredzu. Atcerieties, mēs nedzīvojam dabīgajā ticībā, cilvēcīgajā ticībā, mēs dzīvojam dievišķajā ticībā. Tāpēc lūdz, tici, un sāc slavēt. Sāc slavēt. Un zini, kas ir? Tad, kad tu sāksi slavēt par to, ka tu jau esi saņēmis to, ko tu esi lūdzis, tu redzēsi, kā tavā dzīvē ieplūst reāls prieks, kā tavā dzīvē ieplūst spēks dzīvot saskaņā ar to, kam tu tici. Un ticība būs pierādījums tam, par ko tu esi lūdzis, līdz mirklim, kamēr tas parādīsies tavā dzīvē. Un nemēģini izgudrot veidus, kā tas parādīsies. Uzticies Dievam. Viņš ir apsolījis, viņš ir uzticams, viņš ir arī piepildījis. Jēzus vārdā. Amen. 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 Gods un slava tev.